Re, viss ēters ir te! Kā Latvijas pašvaldībām nepieciešamības gadījumā ieviest visaptverošas valsts aizsardzības sistēmu, ja nevienam vietvarā nav iespēja ar šo klasificēto informāciju iepazīties? Par šo jautājumu šodien sprieda Saeimā un vienojās, ka risinājums varētu būt vienkāršs. Arī visiem pašvaldību vadītājiem prasīt pielaidi darbam ar valsts noslēpumu. Par šo un citiem ierosinājumiem turpina Madara Līcīte. Šī gada laikā pašvaldībām jāizstrādā rīcības plāni, kā rīkoties valsts apdraudējuma gadījumā. Daudzas pašvaldības un arī uzņēmumi aktīvi sākuši rīkoties un piedalās semināros, lai cilvēki zinātu, ko darīt apdraudējuma situācijās. Progress ar plānu ieviešanu šodien tika vērtēts slēgtā Saeimas apakškomisijas sēdē. Katru plānu, kuru jūs uzrakstat, jums ir jāpārbauda, jāizspēlē, jāpārliecinās, ka jūsu cilvēki zin, kas tajā plānā iekšā ir, ko viņiem ir jādara. Šo plānu ir jānodrošina ar resursiem, kas ir ļoti svarīga lieta, jo plāns bez resursiem ir vienkārši papīra gabals. Viens no izskanējušajiem ierosinājumiem paredz, ka pašvaldību vadītājiem būtu nepieciešama pielaide darbam ar valsts noslēpumu. Tas ir tāds būtisks jautājums, lai arī pašvaldībā kāds būtu spējīgs iepazīties ar attiecīgiem augstāka līmeņa plāniem, jo šie plāni, protams, ir daļa ir klasificēta un, protams, tas palīdzētu arī pašvaldībām iesaistīties šajā te krīzes situācijā risināšanā. Apakškomisijas vadītājs norāda, ka darba vēl ir daudz, bet situācija nav bezcerīga. Viena no lielākajām problēmām esot bumbu patvērņu neesamība. Mums ir skaidrs, kas mums ir aptuveni, to vēl vajag precizēt līdz galam. Un tad mums jāsaprot, kādas mūsu ir vajadzības, jo tas tas, kas būs iekšā plānā. Un tad mēs redzēsim, kas mums vajadzīgs, kas mums ir, un tad mēs sapratīsim, ko mums vajag izdarīt. Ekonomikas ministrijai uzdot strādāt pie plāna, lai nākotnē veicot būvdarbus, patvērnes būtu katrā būvprojektā. Par plānu ieviešanu apakškomisija drīzumā plāno uzklausīt arī pilsētu mērus. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.